Esam apņēmības pilni palikt Latvijā un laukos. Tā pirms 4 gadiem pēc atgriešanās no darba ārzemēs lēmusi Lienas Ceras Kronbergas ģimene, kas pateicoties sievietes uzņēmībai un mērķtiecībai, nu pat vērusi durvis aitas vilnas izstrādājuma šūšanas uzņēmumam Ļaudonas pusē. Laukos ir diezgan grūti atrast darbu, tāpēc gribējās kaut ko savu. Un tā kā ir arī aitas, tad kaut kur noietu aitas vilnai, jo neesu adītāja, neēdu, un aitas vilnu var iemainīt tikai pret dziļu. Tā rasta iespēja sadarbībai ar Sunākstas vilnas namu, kurā netīrā vilna tiek iemainīta pret vilnas kārsumu un filca loksnēm, kas pārtop segu, spilvenu un citu izstrādājumu pildījumā. Vilna arī agrāk bagātāk saimnieki izmantoja pēļos, bet tā kā gribās arī kaut ko ekoloģisku un dabīgu, man pašai gribās, tad es domāju, ka arī daudziem patīk šī lieta. Tad tāpēc arī radās tā doma, un aitas vilna ir ārstējoša, kā zināms. Palīdz gan locītavām, gan asins ritei, un dabīgs un elpojošs produkts. Kā stāsta jaunā uzņēmēja, aitkopība saimniecībā savulaik uzsākt ar 10 aitām, kas nu jau pieaugušas līdz 80 aitu ganāmpulkam, un arī doma par savu biznesu auklēta jau krietni sen. Grūdienas radās, kad atbraucot no Anglijas, tātad kļuva par bezdarbnieku, un iestājos nodarbinātības dienestā, kur piedāvāja kursus, projektu vadību, pabeidz šos te kursus, un tur bija ļoti jauka pasniedzēja Liena, kas arī man tā kā iedrošināja vairāk. Tā aizsākās sadarbība ar Madonas biznesa inkubatoru, saņemot biznesa idejas novērtējumu un pirms inkubācijas atbalstu konsultāciju un apmācību veidā. Šobrīd Liena startē un iedalās pirms inkubācijas periodā, kā pirms inkubācijas posms. Tas ir tāds posms tieši iesācējiem, kas ir vai ne tikko nodibināti uzņēmumi, vai arī pat fiziskas personas, jo, kas nāk ar savu biznesa ideju un pamazām attīsta viņu. Liena ļoti apņēmīga un es arī ticu, ka viņai izdosies. Un vienkārši es pat ļoti labi zinu, ka tas ir tāds process, kur ir tiešām jāiegūda liels darbs, lai kaut ko panāktu. Tas katrs solis, pirmkārt ražošana, modeļu izstrāde, tas, ko viņa šobrīd arī dara. Tālāk jau visi reklāmas pasākumi, gan interneta lapa, gan tirdzniecības ar internetu, paralēli veikalu uzrunāšanu un piedalīšanās tirdziņos. Tie visi ir patiesībā tādi soļi, ko, nu, ko tādā lielā uzņēmumā veiktu vismaz kādu 4-5 cilvēki. Tad Liena to kā daudz mazie uzņēmēji dara viena pati. Daudz neuzdrošinās. Un arī varbūt es neuzdrošinātos pirms laikam nebūtu pabeigis šo projektu vadību. Un nebūtu šo te cilvēku, kas apkārt bakstīja un teica, jā, pamēģini, nu, tāpat tās arī bērni un vīrs, protams, bet, nu, jā, bišķiņ vajag drosmi. Ļoti gribētu, lai Lienas piemērs tiešām iedvesmotu, iedrošinātu vēl kādu, arī iet šādu pašu ceļu, jo, nu, Liena arī ir pierādījums tam, ka ja vien vēlās, ja šī ideja ir izlolota, tad arī sadarbības partnerus atbalstītājus var atrast. Te līdz ar Madonas biznesa inkubatoru atbalstu minama pagasta pārvaldes pretimnākšana telpu ierādē un finansiālais atbalsts novada pašvaldībā. Liena iesniedza pieteikumu projektā Madona var labāk, pretendējot uz pašvaldības finansējumu atbalstu savai biznesa idejai un veiksmīgi aizstāvot šo ideju ieguva arī finansējumu 2000 eiro apmērā, iegādājoties par attiecīgiem līdzekļiem visu šūšanas iekārtas aprīkojumu savas idejas realizācijai. Patreiz uzņēmumā Liena strādā viena pati, taču jo šobrīd tiek apsvērtas eksporta iespējas un vairāku jaunu darba vietu radīšana, kas laukos ir jo īpaši būtiska. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.